Re, viss ēters ir te! Labvakar, kolēģi! Galvenā pārmaiņu būtība ir no 11. oktobra pakalpojumus, publiskus pasākumus un visādi citādi dzīvi COVID-19 pandēmijā atvieglot tiem cilvēkiem, kas būs vakcinējušies vai nesen pārslimojuši šo slimību, bet nevakcinētajiem saglabājot vairāk ierobežojumu un vajadzību veikt testus par savu naudu, bet par to nedaudz vēlāk, jo ziņa, ko visvairāk gaidīja liela daļa sabiedrības, īpaši bērnu vecāki, un par kuru vēl ir gana daudz neskaidrību, ir tāda, ka ģimenēm ar bērniem būs plašākas pakalpojumu saņemšanas un pasākumu apmeklēšanas iespējas. Tas gan nenozīmē, ka visos pasākumos varēs tikt arī nevakcinētie, bet testētie bērni, bet gan to, ka organizatoriem būs plašākas iespējas pasākumos, kuros ielaiž tikai vakcinētos vai COVID izslimojušos, izveidot īpašu zonu vecākiem ar bērniem, kas tiks ielaisti, balstoties uz skolā veiktā COVID testa atbildi. Un šī atbilde derēs tikai 72 stundas. Tas gluži nenozīmē, ka bērns varēs apmeklēt jebkuru vēlamo zaļās zonas pasākumu, bet tikai tos, kuri būs gaidāmi tuvāko 72 stundu laikā. Kā arī šajos pasākumos obligāti būs jālieto sejas maskas un jāievēro 2 metru distance. Un te varam redzēt arī kādu atšķirīgu piemēru Eirovīzijas dziesmu konkursa uzvarētāju grupas no Itālijas koncerts Latvijas biļešu servisā tiek tirgots kā vienīgi zaļās zonas pasākums, kuru citai var apmeklēt tikai vakcinētas vai COVID-19 pārslimojušas personas, tā skaitā bērni, kuri ir vakcinēti, tātad no 12 gadu vecuma vai pārslimojuši COVID-19 infekciju. Kultūras ministrijā skaidro pasākumi tikai vakcinēto un pārslimojušo publikai saglabājas, jo izvēle par ģimeņu ar bērniem ielaišana ir pašu organizātoru rokās. Un šo koncertu un nevakcinētie bērni apmeklēt, diemžēl nevarēšot. Ļoti stingrs pienākums pie biļešu tirdzniecības ir par izvēlēto modeli informēt biļešu pircēju, lai nebūtu pārpratumi un vilšanās pie ienākšanas pasākumā un pie sertifikātu pārbaudes. Bērni, kas nav pārslimojuši vai nav sasnieguši 12 gadu vecumu un vēl nav vakcinēti, šādu pasākumu apmeklēt nevarēs. Tātad pēc būtības jaunums ir tāds, ka bērni ar skolas testa atbildi varēs iekļūt pasākumos, bet kuros, protams, ka ne visos. Bet kas vēl mainās un kas ikvienam būtu jāzina? Būtībā vakcinētajiem un COVID izslimojušajiem uz ekrāna redzamie pakalpojumi jau pašlaik ir pieejami vien uzrādot derīgu sertifikātu un personas apliecinošu dokumentu, bet nevakcinētajiem daļa pakalpojumi bija pieejami tikai ar negatīvu analīžu rezultātu. Ja tests nebija veikts, tad līdz šim šī iedzīvotāja grupa varēs salīdzinoši brīvi baudīt ēdināšanas pakalpojumus, piemēram, ārā terasēs, kultūras un izklaides pasākumus brīvā dabā un citas norises, kas ar rudeni pārcelsies tikai iekštelpās. Tāpēc likums sakarīgi, ka visi šie pasākumi būs pieejami tikai ar sertifikātu vai negatīvu COVID testa rezultātu, kas būs veikts par paša naudu. Striktāki soļi, kā iepriekš izskanējis, ka bez sertifikāta varētu liekt apmeklēt, piemēram, lielveikalus nav spērti, varam klausīties citātu. Tādu būtisku izmaiņu, kad lielas pakalpojumu grupas tiktu ierobežotas, šobrīd nav šādu lēmumu. Tad attiecībā uz tirdzniecību, kā jau tika norādīts valdības sēdē, netika pieņemti lēmumi ierobežot. Tas faktiski nozīmē, ka nekādu ārkārtīgi ievērojumu priekšrocību vakcinētajiem vai pretēji papildu nērtību nevakcinētajiem, salīdzinot ar jau esošo situāciju, nebūs. Nevakcinētajiem gan jārēķinās, ka saglabāsies vajadzība veikt COVID testu un par to pašiem būs jāmaksā, kā arī šie rezultāti visbiežāk ir derīgi īsu laiku. Tāpat varam redzēt, ka arī tie pakalpojumi, bez kuriem nevar iztikt, tiks saglabāti visiem, tas ir sabiedriskais transports, pasta pakalpojumi, baznīcas, privātas pulcēšanās, miermīlīgi piketi un arī dali un arī pakalpojumi, kurus var apmeklēt ārā un pakalpojumus, kurus cilvēki var saņemt individuāli. Un, protams, paliek spēkā prasība, ka visās šajās vietās būs jāvalkā sejas aizsarga maska pilnīgi visiem.